Re, viss ēters ir te! Kaut arī oficiāli pasākumi nebija atļauti un amatpersonas aicināja iedzīvotājus atturēties arī no ziedu nolikšanas, daudz cilvēku šodien tomēr devās uz uzvaras parku Rīgā, solidarizējoties ar Krieviju. Valsts policija par dažādiem pārkāpumiem uzvaras parkā izturējusi vairākus cilvēkus un plašāk stāst Māris Klūga. Lai pie pieminekļa nenotiktu pulcēšanās, cilvēku plūsmu uzvaras parkā regulēja ievērojams skaits policistu. Ziedu sanākušie nodeva Rīgas domas piesaistītiem darbiniekiem, kas tos tālāk nolika pieminekļa pakājē. Pašvaldībā norāda, ka šāda kārtība ļaujot nolikšanu labāk kontrolēt. Tā kā militāro agresiju slavinošie simboli publiskā vidē šogad ir aizliegti, apmeklētājiem nebija ierasto Georga lentīšu. Dažiem policisti lika aizliegto atribūtiku noņemt. Latvijas televīzija novēroja vienu gadījumu, kad vīrietis lentīti atteicās novilkt un tādēļ tika aizturēts. Vēl policijas prasībām pretojās kāds cits vīrietis, kurš atskaņoja krievu mūziku un atteicās atklāt savu identitāti. Sakarā ar to, ka jūs pārkāpat Es neesmu neko pārkāpt. Esat gan. Kopumā būtiskus starpgadījumus Latvijas televīzija nemanīja. Policija mudināja cilvēkus neuzkavēties un pēc ziedu nolikšanas doties tālāk pa konkrētiem maršrutiem. Ik pa laikam gan bija arī kāds agresīvāk noskaņots apmeklētājs, piemēram vīrietis, kurš slavēja Putinu un par to saņēma arī dažu apkārtējo atbalstu. Imu vienalga! Latvijas televīzijas uzrunātie apmeklētāji uzsvēra, ka ieradušies, lai pieminētu otrajā pasaules karā kritušos radiniekus. Jautāti par attieksmi pret Krievijas uzsākto karu pret Ukrainu, pārsvarā atbildes bija, ka atbalsta mieru, nevis karu, vai arī viedokli nepauda. Vairāk apmeklētāji bija arī neizpratnē, kāpēc Krievijas agresijas pret Ukrainu dēļ pasākumi ir oficiāli aizliegti un ziedu nolikšana tiek stingri uzraudzīta. Protams, gribētu jau... lai noņem šitos visus ierobežojumus. Ja nojauks šo pieminekli, mēs vienalga nāksim. Par dažādiem pārkāpumiem Rīgā uzsākti 14 administratīvie procesi. Policijas priekšnieks neslēp sašutumu, ka liels skaits iedzīvotāji nav ieklausījušies aicinājumos uz pieminekli nedoties. Tiešām bija cerība, ka tomēr tā sabiedrības daļa, kas ierasti katru gadu nāk nolikt šos ziedus, ņems vērā, ka šobrīd šodien ir Ukrainas karā cietušo un bojā gājušo piemiņas diena un tomēr būs kaut kāda līdzjūtība Ukraiņu tautai un izpratne par to, kā ir tā varbūt negatīvā sajūta, nu varbūt savā ziņā tāda labāka sajūta ir par to, ka šobrīd mēs vismaz atklāti neesam fiksējuši kaut kādu kriminālu raksturu izpausmi. Sašutumu sociālajos tīklos izsauc iestāžu lēmums aiz policijas žoga pārcelt laukumā izvietoto foto izstādi ar ainām no kara Ukrainā. Ruks norāda, ka izstāde pārvietota drošības apsvērumu dēļ, tajā skaitā, lai nekavētu plūsmu un lai apmeklētājiem nebūtu iespēju izstādi bojāt. Māris Klūgainis, Kupčs, Latvijas televīzija.